Ļoti liels prieks jūs visus redzēt. Cēsu novada Drabašu pagasta NBS šautuvē, poligonā. Turpinot jau iesāktās tradīcijas, CIA ieroči nu jau trešo gadu rīko, piedāvā teorētiski praktiskās apmācības medniekiem un šaušanas entuziastiem. Prieks jūs redzēt visus tik kuplā skaitā. Mums ir 5 nodarbības teorētiskās, tātad tajā galā ir Aivars Bundzens, tad ir Vilnis Jaunzems, Agnis Dombrovics, Edgars Fogels, Viesturs Arklons, kur katrs no viņiem dalīsies ar savām zināšanām, pieredzi, tad ir pusdienas un otrajā dienas daļā ir praktiskā šaušana. Tātad katram medniekam treniņu šaušanas laikā būs divi gongi, viens lielais, viens mazais, pa kuriem var šaut no dažādām pozīcijām. Tāpatās arī tur būs iespēja nomērīt ložu ātrumus tiem, kam ir tie, kas vēlas uzzināt savai medību munīcijai vai pašlādētajai munīcijai, kāds ir ātrums. Tātad tev burts ir kurš bija? C. Tātad nākošais tev nodarbība būs Vilnis Jaunzems. B. Ja mēs sāksim mērķēt, kāpēc nedrīkst mērķēt pie viņa? Tad mēs kaut ko paņemsim nost no tām divām svarīgākajām lietām. Kaut kādu gaboliņu nost un tādī vietā uztaisīsim mērķēšanu. Un mēs būsim kopumā zaudējuši, jo labāks rezultāts jums būs tad, kad jūs tās divas svarīgākas lietas izpildīsiet nevainojami un būs tišāvoši kaut kur šitā te amplitūdā. Šeit vai šeit būs labi. Un tās svarīgākās ir? Lūd, tieši tā, un tad mēs nonākam pie tā, kas tās svarīgākās ir. Tātad visos šaušanas veidos trešā svarīgākā ir tēmēšana, tikai trešā. Mēs varam eksperimentēt mājās, paņemam parasti A4 lapu, kur ir vidus, ja? Bez mērīšanas pieliekam, izmēram attālam, viņš būs gandrīz ideāla vidū. Šaujot ir līdzīgi. Ja mēs pareizi stāvam, pareizi pieceļam, pareizi safiksējam ieroci un skatāmies, nu, konkrēti pa skrejošo mērķiet runi vai pa stāvošo, tad būs šeit, pa skrejošo būtu šeit, ja? Ja mēs skatāmies uz šo pusi un pareizi izdarām tās minētās lietas, tad mēs principā esam notēmējuši. Šaujot ar lodēm, ar šiem te glūdstobra ieročiem, ticiet sev. Un diemžēl neticiet, ja, kad tā ir jūsu kļūda, ja jūs tur aizšāvāt tur un tur un tur. Jūs to varat vienkārši pārbaudīt. Ir daudz uz rokām ir mazkalibrenes vai kolēģiem ir mazkalibreni. Nu, mazkalibra patronā, nu, viņa izšaus 50 metros, izšaus sērkociņu kārbiņā, nu, pat nepārāk kvalitatīva mazkalibrene. Pārbaudiet savas prasmes ar to. Piemēram, šai optikai nefiksējās, es viņu varu grozīt, ja, bet tas, kas viņam ir, ir tāda opcija, kas saucās zero stop, jeb katru reizi latviski mēs atgriežamies uz nulli. Aizgriežot uz vienu pusi, jūs ieviešat korekciju, atgriežot atpakaļ, jūs vienmēr esat uz jūsu piešauto nulli. Man piemēram kolektīvā ir, kam ir pirmie helioni, kas jau kantainie, un kas bija jau ūdens droši ar AMOLED displeju, un mēs viņu tagad salīdzinājām ar Helion Pro, tad ir tā, kad miglā redz to siltumu, bet neredz neko vairāk. Ar Pro sērijas helioniem jau var redzēt visas kokus, lapas un visu pārējo. Pulsārs uz tikai uz Amerikas tirgu to palaida, saucās Trionix. Tāds binoklis bija, vienā pusē bija digitālais, otrais termālais. Un tad tu varēji skatīties vien digitālajā spektrā, tu varēji termālajā un tu varēji jukt kopā.